Pastāstiet, lūdzu, par savu ģimeni. Cik es zinu, tad jums ir izteikta mākslinieku ģimene. Ar ko nu kurš nodarbojās? Jā, mēs četri ģimene esam. Sieviņa. Sieviņa strādā tepat mākslas skolā, pasniedzēja. Beigusi ir arī mākslas akadēmija, maģistratūru, meistardarbnīca. Un glezno raksta dzeju, arī daži krājumi ir iznākuši viņai. Tā kā dzeja arī laikam kaut kādā mērā ir saistīta ar tēlotāju mākslu. Protams. Lai gan viņa vienīgā, kas ar fotogrāfiju nenodarbojās, tā nopietni, kā vienīgi, kā skiču vietā izmanto fotogrāfiju. Nu, tā šādi tad ir meitiņa, mētra, kā jau es iepriekš teicu, viņa beidza Jāņa Rozentāļa mākslas vidusskolu. Tur viņa to foto panosvērās pēc otrā kursa uz foto vairāk. Un tagad viņi ir pirmajā kursā Mākslas akadēmijā, glezniecības nodaļā mācās, un tur ļoti to ir tā fotografiskā domāšana, un arī var redzēt viņas fotografijās tieši to gleznieciskumu, nu, ja kāds ir redzējis. Nu, tā, un tad dēls, viņš mācās Latvijas kultūra koledžā, arī ar fotografisku ievirzi. Viņš vairāk uz tādu kā reportāžu fotografiju un tādas kaut kas saistīts ar sociālo. Un tā arī izstādē, viņam ir pāris bildes no tādiem sociālajiem mirkļiem, kur ir dzīvi cilvēki vidē. Sanāk, jums meita vairāk tā kā uz to māksliniecisko pusi, savukārt jūsu dēls vairāk tādu dzīves realitāti vēlas atainot. Nu, tā varētu teikt, jā. Viņš, nu, vēl viena niance, no kuras var teikt, es redzu to situāciju, ka puišiem patīk vairāk tehniskās lietas, meitenēm patīk kā vairāk tieši radošais, un viņas vairāk ar jūtām, viņas jūt. Puiši vairāk grib fotoaparātus, tos visus objektīvus, un viņi zina visas tās nianses. To arī var pie maniem bērniem redzēt, ja, ka dēlam tas ļoti svarīgi ir visas tehniskās lietas, saturiskās lietas. Var just, ka nav tik aktīvs pagaidām, ja, bet es pieļauju, ka tas ir pagaidām. Meitai ļoti ir otrādi. Mēs šeit tad mums iznāk pastrīdēties, ka veikšu padomāt arī par tehniskām lietām. Jo vērtīgi darbi, ja viņi nav tehniski līdz galam novesti, dažreiz viņi kaut kādu procentu zaudē no tā, kas varētu būt, ja būtu tehniski pareizi. Es pieļauju, ka jūs esat saviem bērniem sniedzis kaut kādas zināšanas par fotomākslu, bet to ir arī pretēji, kad bērni jums sniedz kādas zināšanas, kaut kā kritizējus, pamāca? Jā, ir tā tiešām ir, kad nu, jādzīst, kad man tieši ar meitu vairāk ir, par cik viņa arī ir to studijas, viss ir to savs pa inscenēto fotografiju, jā, un tā viss, ko viņa dara, ir inscenēts, jā. Kaut arī dabīgas vides, dabīga visa tā atmosfēra, viss ir inscenēts. Protams, izmantojot maksimāli dabīgos apstākļus, jā, bet tomēr kaut ko pieregulējot, bet mazliet tur ieliekot no sevis. Un man arī ir šis pats virziens, inscenētājs darbs ar inscenētā fotogrāfiju. Tāpēc mums iznāk vairāk vienam otru ieraudzīt un pamācīt, jo katrs pie savu darbiņu pierod, un tad nevar ieraudzīt kļūdas tik labi. Un priekšstati ir dažādi, izjūtas ir dažādas. Vai jūs manat tās paaudžu atšķirības, kad viņi ir bērni redz vienu, jūs to nevarat redzēt, un otrādā, ka bērni neredz to, ko jūs redzat?
Atklāt sakot, nē, nejūtu. Tieši pat otrādi, kad es brīnos, kad var tā paaudze ir pavisam cita paaudze, bet redz tieši to pašu, ko es labprāt būtu gribējis, ja man nebūtu šī tā saucamā profesionālā rutīna, jā, pilnīgi izroka to un it kā nozvaga no manis, jā, un tad man it kā ir liekas, kā to varēja tieši tas, ko es gribēju pats taisīt, viņi jau to ir uztaisījis un noliek man acu priekšā. Tāpēc es tieši otrādi, es brīnos, kad nav šīs atšķirības, jā, un tāpat arī tajā reportāžas fotogrāfijā, tas arī, es domāju, ka te nav problēma. Jā, un nobeigumā vēlos jums jautāt, šī tai jūsu studijas dalībnieku skaits, viņš ir mainīgs, kā jau mēs sākotnēji to noskaidrojām, vai pie jums vēl var pievienoties kāds, kurš vēlās un kā to izdarīt? Jā, tas tiešām to es arī gribēju teikt, kad noteikti var jebkurš nākt interesēties, nezinu, kā jūs varētu man telefonu dabūt vai fotostudiju, ja zinat, kur ir, tad varat pienākt darba laikā vai zvanīt vienalga un interesēties, jo tā kā nav skaita ierobežojuma, nav droši. Bezmaksas, tas ir pasākums, labas gribas. Tātad, dārgie klausītāji, ja jums ir vēlme fotografēt, ja jums tas liekas, ka izdodās, vai varbūt jums liekas, ka kaut ko vēl var pamācīties, droši varat doties uz Aleksandra Štelmahera fotostudiju un pieteikties dalībai šajā te grupiņā, kura gan vēl īsti laikam nav nodēvēta. Saku jums lielu paldies, ka jūs ieradāties pie mums un novēlu jums veiksmi un radošumu turpmāk, kā arī jūsu dalībnieku grupai tādu dzirksteli, lai tāda ir un regulāri un lai ir ko rādīt fotogrāfijās. Paldies. Atgādināšu, ka Radio 1 ētrā ciemojās Aleksandrs Štelmahers. Tāpat atgādināšu, ka jums ir lieliski iespēja vērot Aleksandra Štelmahera fotostudijas dalībnieku izstādi bez rāmjiem. Šie te darbi ir skatāmi Tautasnama Baltajā zālē līdz 27. maijam. Nenokavējiet! Paldies jums liels! Visu labu!